Mēs šodien esam ciemos Talsu tautsnamā, namā, kur mīt radoši cilvēki un dzimst idejas dažādiem pasākumiem un aktivitātēm. Kafijas pauzē mēs kopā ar Daci Obudovsku runāsim par to, kāda tad ir Talsu pilsētas kultūras dzīve. Sveika, Dace! Labdien! Šodien ir īpašs brīdis, jo Talsu televīzijā, tāpat kā kanālā RTV, sāks jauna sezona, un šis ir pirmais raidījums kafijas pauzu. Man ir prieks, ka pirmā viešņa esi tu, jo Talsi un kultūra, man liekas, tas ir tāds viens liels kopums, jo Talsi bez kultūras dzīves noteikti nebūtu dzīva pilsēta. Tad pastāstī, tu esi atgriezusies, kas Talsos notiek? Talsi ir kultūrāla pilsēta, to mēs zinām, un tā tas bijis laikos, un nekas jau nav mainījies. Tā kā kultūra ir situs augstu vilni šeit vienmēr. Es un mūsu komanda, mēs to turpināsim darīt, un kā jau tu teici, kad kultūra ir nozīmīga pilsētas sastāvdaļa, tā arī gan novadā, gan valstī kultūra ir nozīmīga sastāvdaļa. Un ir ļoti svarīgi, ko mēs piedāvājam iedzīvotājiem, kādus pasākumus un kultūras nozīmīgus projekts īstenojam. Šodien mēs esam ciemos pie tevis šajā namā, un es pieļauju, ka šis nams ir arī tas, kur dzimst idejas pasākumiem un aktivitātēm dažādām. Protams, ka mums ir ļoti skaists nams, un gan radošā sēta, gan pats tautsnams ir tā vide, kur rodās idejas, bet es gribētu teikt, ka arī mūsu pilsēta ir ik uz soļa domu aicinoša radīt un īstenot kaut ko jaunu un foršu. Vismazāk viņas, protams, dzimst kabinetā, rakstot ēpastu vai runājot pa telefonu. Jo, lai tu kaut ko radītu un dotu, tev pašam sevi arī kaut kas ir jāielēj. Un tad ir, nu, tie ir cilvēki, ar kuriem tu esi kopā, tie ir pasākumi, kurus tu pats izvēlies baudīt. Un tad arī rodās iedvesma kaut ko darīt šeit, savā pilsētā un iedvesmot pārējos. Jo es esmu tiešām ideja ģenerators. Man ir idejas, es viņas iniciēju. Un tad mēs kopā viņus apaudzējam, un tad arī top es šobrīd strādāju samērā maz Talsos. Neko daudz neesmu paspējis izdarīt, tāpēc diezgan grūti teikt, kad mēs te esam īstenojuši. Mēs esam vispār jauna komanda. Mēs visi gan arī strādājam burtiski pāris mēnešus, bet tas man ļoti patīk. Tāpēc, kad es redzu, ka ir ļoti labs materiāls un ka mēs varēsim izdarīt daudz labas lietas, lai mūsu pilsēta būtu dzīva, lai par mums runātu un lai pie mums arī gribētu braukt cilvēki un baudīt. Kas piestāv Talsiem kultūras ziņā? Par to es esmu domājusi, un pilnīgi skaidrs, ka vispār kopumā tendences ir tādas, ka nu, nav vairs modē lielie masu pasākumi ar lielām skatuvēm un uzaicināt mākslinieku. Tā nav, tur nav jābūt lielai izdomai. Tāpēc man liekas, ka Talsiem piestāv tādi mazi, šarmanti pasākumi, jo mēs esam skaista mazpilsēta ar sentalsiem, ar burvīgām vietām, kur man vairāk gribētu tos pasākumus īstenot pilsētvidē. Ne tikai tautsnamā vai radošā sētā, bet mums ir tik daudz kalni un lejas un pagalmiņi, kuras var apdzīvot un iedzīvināt ar interesantiem pasākumiem. Mums ir ļoti forši mākslinieki un radoši cilvēki un arī ļoti atsaucīgi, kas pierādījās arī pēdējos pilsētas svētkus organizējot, kad tiešām tā ir tā kopības sajūta un tā saliedētība, kad katrs ir gatavs dot savu artavu, ja vien viņš spēja kaut ko dot, tad viņš ir gatavs nākt, darīt un palīdzēt. Tas ir baigi forši. Es zinu, ka viena grupa, tā teikt,
vecuma grupa arī ir ļoti aktīva, bet tie ir jaunieši, bet viņi saka, ka viņiem kaut kas Talsos pietrūkstot. Lai gan viņi paši arī būtu gatavi un ir ar idejām. Un es pati biju apmācībās mans zīmogs, kur jaunieši izstrādāja ideju grozu. Un viena no ļoti aktīvām jaunietēm ir Samanta Zoniņa, un arī viņai ir ko teikt par Talsu kultūru dzīvi, un viņai pat ir jau ideja, ko varētu piedāvāt, un tāpēc man ir video. Kultūras iespējas, protams, ir daudz, bet tieši jauniešiem manā vecumā viņas ir ļoti tādas mazas, teikti, jo tā kā pārsvarā pasākumi jauniešiem ir tie, kur mēs paši jaunieši vai citas organizācijas novadā organizējam. Es noteikti gribētu apmeklēt kaut kādas festivāli līdzīgos tādas, nu, kur ir tā kā, kur ir brīvā atmosfēra. Protams, būtu interesanti arī kaut kādas tādas jauniešiem aktuālākas varbūt mūzikas grupas atbraukt uz koncertiem vai kā. Jo tādas, kādas šobrīd piedāvā, man liekas, ir vairāk priekš tādas vecākas paudzes cilvēkiem, un tas, man liekas, nav mums interesanti. Šobrīd jauniešiem nav aktuāls kaut kādas darbnīcas vai kaut kas tāds, un tas tā vajag vairs nepiesaist jauniešu. Galvenā ideja, ar ko visi tā ļoti piedūrās, kurai bija piena svētku festivāls, kur būtu baltais festivāls, kur būtu piena produktu, un viss ģērbtos baltā, un būtu viss kaut kas saistīts ar pienu, tas bija tas tāds, ko pat jaunieši bija gatavi organizēt. Tad vēl bija dažādi mūzikas festivāli, kur būtu tieši tādi Talsu mūziķi sabraukti, nevis tie, kas ir no citām pilsētām, bet tieši talsinieki. Tad vēl bija kino festivāli, ļoti daudz ir par ēdienu dažādiem festivāliem, jo tagad arī modē ir tie street food festivāli. Protams, kad mēs organizējam pasākumus, domājam par mērķa auditoriju un arī esam noskanējuši publiku. Un, protams, kad tur nav daudz īpaši gudram jābūt, lai saprastu, kad ir bērni, ir jaunieši, ir vidējā paaudze un ir seniori. Un, lai, man liekas, pilnīgi loģiski, ka tā aktīvākā daļa ir seniori. Viņi atpūšās, viņiem uz darbu nav jāiet, viņi ir gatavi apmeklēt koncerts, izrādes, ballītes, tiešām senioru balsts ieteik katram atnākt apskatīties un pamācīties, kā ir jābauda ballīti, pirmā takts, kā muzikanti sāk spēlēt, tā deja plats jau ir pilns un viņi dejo no būtībā pirmās līdz pēdējai dziesmai. Runājot pa jauniešu pasākumiem, es pilnīgi piekrītu, man pašai ir dēls un arī viņš no mājās saka, viņš man daudz padomdevējs, kas vajadzētu aicināt un kam vajadzētu būt pilsētā. Un man ļoti patika jauniešu ideja par šo te piena festivālu, jo gal galā mums Talss piens, piensaimnieks ir nu, nozīmīgs mūsu pilsētas brends, kas iznes Talss vārdu Latvijā un kāpēc, lai nebūtu šis piena festivāls starp citu. Es arī saviem kolēģiem nesen teicu par šādu ideju, ka mums vajadzētu kaut ko sadarbībā ar Talss piensaimnieku veidot. Un to tiešām var savienot ar Baltu un ar mūsdienīgiem mūziķiem un Sauskalnā veidot un visā pilsētā. Tā kā ideja ir vērts, ko apspriest un varbūt jāliek ir uz papīru. Un es labprāt tiešām gaidu radošus ar idejām bagāts cilvēks, kas nāktu ar iniciatīvu. Mēs kopā varētu veidot pilsētas kultūras pasākumus bagātākus. Mūsu notikums varētu būt jā, tiešām pie Talss piensaimnieku, varbūt kaut kādas ekskursijas paralēli tam festivālam, jo ko nozīmē festivāls? Festivāls jau nozīmē to, ka ir ļoti daudz cilvēki. Un viens ir pasākuma radošā puse, un otrs ir šī te pasākuma tehniskā puse, ka tev ir tiešām jādomā, kur tu tos 3, 5, 10 tūkstoši izvietosi, ko tu viņiem teiksi, rādīsi, kāpēc lai brauktu šie tūkstoši. Un, lai viņi neviltos, tad ir jādomā, jo tā vieta ir pārāk šaura, maza. Tas varētu būt kā viens no piena festivāla piena ceļiem, jā, kurš aizved uz piena sētu. Un Dzirnavu kalns, un tur tālāk ir Vilkmuižas ezers un lielā pļava. Es savukārt saskatu iespējas šajā pļavā, kur bija skateparks. Mm-hmm. Tur veidot festivāls liels, jo nu, tas tāds jauns trends ir, kad nevis jau
atjaunotās estrādēs, kur jau viss ir sakārtots visu, bet vienkārši tā kā nekurienē pļavā uzlikt skatuvi, salikt gaismas, iekārtot viņu čilīgi. Es tur redzu to vietu tādu foršu, jo tur ir ļoti skaista ainava. Tur ir arī mašīnas, kur izvietot, un ka tā būtu apspriežama vieta, jā, piena festivālam, kāpēc ne. Un tādos lielos svētkos es neteiktu, ka ir maz cilvēki, ir daudz cilvēki. Vienkārši mūsdien skrejošajā laikā pēc kultūras tas pieprasījums ir, nu kā lai saka, cilvēki ir pārņemti ar darbiem, ar bērniem, ar savām rūpēm un lai viņš iznāk no mājas ārā un baudītu pasākumu, nu tur tiešām ir kaut kam jābūt. Mm. Tas vairs nevar būt kaut kas vienkārši, nu tikai tāpat vien. Man liekas, ka tagad mums oktobrī ir ļoti labs piedāvājums Tautasnamā. 25. oktobris ar Liepājas simfonisko orķestru un Vestari Čimkus, kas ir, man liekas, ļoti ievērojams notikums. Un man ir prieks, ka mūsu atjaunoto koncertu flīģeli iespēlēs tieši Vestarts Čimkus. Talsos dzīvot ir vienkārši super kolosāli. Kur tu vēl ar kājām iztaigās visas vietas, kur tev vajag uz darbu, tu var atnākt ar kājām, uz veikalu tu var aiziet ar kājām, uz poliklīniku, slimnīcu, uz skolām, visur tu var droši palaist bērnu. Bērniem tik superīga muzikas skola, kur tas Tautasnams, bērnu jauniešu centrs, dažādas aktivitātes. Es domāju, ka vienkārši vajag uz dzīvi skatīties no pozitīvās puses, nevis visu laiku meklēt un dziedāt līdzi un jālas, kā saka, mazāk sociālo tīklu negācijas un tad jau arī saskatīs to labo apkārti. Šeit dzimst ne tikai idejas un notiek pasākumi, bet ikdienā Tautasnam telpās mīt arī amatieru kolektīvi dažādi. Tad kas tad ir apdzīvojuši šo ēku? Jā, nu, Tautasnam amatieru kolektīvi zinām visā Latvijā. Mums ir ļoti labi kolektīvi, sākot ar mūsu pūtēju orķestri Talsi, kuri guv nozīmīgs panākums arī šajos dziesmu svētkos. Tāpatās mūsu deju kolektīvs Talsi kurši, folkloras kopa Talsi, mūsu audējs, mums ir fotoklubs aktīvs un radošs, un mūsu kori, vaiva, senior kors atbalsts, vīru kors dziedonis. Mums ir jauktais kors uz augšu, kas ir arī nu, tiešām ļoti labā līmenī. Un šobrīd viņi visi ir uzsākuši sezonu. Un 1. Oktobrī jā, viņi uzsāk sezonu. Un mums bija arī pirmā tikšanās, dažādas radošās idejas. Jāsaka tā, kad šis Tautasnams pastāv un tas ir pateicoties šiem mūsu kolektīviem un cilvēkiem, kas nāk dejot, dziedāt, pavadīt brīvo laiku. Un tā ir mūsu prioritāte. Tie ir viņi, kas iznes mūsu pilsētas vārdu Latvijā, tāpat arī mūsu kolektīvu brauc uz starptautiskiem konkursiem un ir arī laureāti. Tāpēc mēs viņus mīlam, lolojam, gaidam un es domāju, ka mēs šajā sezonā arī ļoti radoši sadarbosimies. Un viņi arī ļoti bieži ir daļa no pasākumu un aktivitāšu dalībniekiem, protams, ne tikai skatītājiem. Protams, mēs bez viņiem neko nevarētu arī iesākt. Teātris un senior deju kolektīvi un mākslinieku darbnīcas un radošās darbnīcas. Tie jau būtībā ir tie mūsu dzinuļi, kas grib darīt, kas ja sev pierādījuši, jo mūsu kolektīvi neviens nav tur nu, jauni. Kaut kādi mums visi kolektīvi ir nu, jaunākais, man liekas, ir kaut kādi 17, 18 gadi, nu un tad attiecīgi, ja, līdz pat 60 un 70 gadiem, tā kā viņiem ir bagāta vēsture un tās ir mūsu tradīcijas un tā ir mūsu bagātība. Bet es saprotu, ka vēl joprojām, ja cilvēki ir ieinteresēti un pēkšņi sevī sajūt audēju, var iet un pieteikties, jo protams, nav jau tā, ka... Protams.
viena tikšanās un viss. Jā, mums ir tango klubiņš un dejotāji un tautas dejas un koris. Un kori var izvēlēties vai sieviešu kori vai jaukto kori vai vīru kori. Īpaši saicināt vīrus ar spēcīgām balsīm, protams, iesaistīties un pavadīt vakaras dziedot. Un viņiem tāpatās ir ļoti forši, protams, ka viņi daudz strādā, mēģina, bet viņi arī izklēdējās. Viņiem ir sadraudzības pasākumi un koncerti, un tas viss tomēr disciplinē, mobilizē, un tas tavai dzīvē piedod kvalitāti zināmā mērā. Audēju kopa Talse ir kopa, kur kopā mēs aužam, šobrīd mums ir vēl dots 13 audējas. Jā, un tāpēc mēs gaidām jaunus dalībniekus. Vai nu šis cipars ir ļoti spēcīgs un mēs spēcīgi turēsimies kopā, vai izjauks kāds šo ciparu un pievienosies mūsu kolektīvā. Nu, lai nāktu pie mums, vispirms es teikšu, ka ir jābruņojas ar milzīgu pacietību. Būs daudz jāstrādā. Arī laiks ļoti daudz vajadzīgs. Un, lai mēs šo daudzo darbu atšķaidītu, tad mēs visādā ziņā arī dažādi atraktīvi atpūšamies, pavadam brīvo laiku. Mēs ne tikai strādājam, jā, mēs gan ar laivām braucam, gan ziemā slēpēm uzkāpjam un atklājām, ka Talsos ir ārkārtīgi laba slēpošanas trapse ar milzīgiem kalniem. Un daža laba no mums kliedz, ka viņi 30 gadus uz slēpēm nav stāvējis un laidāmies lejā pa kalniem. Mēs arī svinam dzimšanas dienas. Nu, katrā gadījumā visādi jautri uzdzīvojumi strādājot. Nu, man šogad ir tā iespēja vadīt folkloras kopu un tautas muzikantu Tals Trimiņš. Nu, joprojām. Jācer, ka pēc dziesmas svētkiem cilvēki nebūs noguruši un atgriezīsies atkal, lai mēs atkal jaunā kvalitātē sagaidītu nākošos svētkus. Tas ir tā, ka folklorā mēs gaidām ļoti daudz cilvēkus, māmiņas, tētiņus ar bērniem, visādi, jo šī ir tā iespēja, kur kopā pabūt visām ģimenēm. Ļoti forši jau būtu, ja mūs apciemot arī kāds vīriešu valsts īpašnieks, jo nu pat šie dziesmu svētki un Baltika folkloras kopai pagāja bez vīriešu balsīm. Vajadzības pēc kaut kā īpaši mums nav. Mums vajag normālas ierindas cilvēkus, kas mīl tradicionālo kultūru, kam patīk šie tradicionālās kultūras svētki, kam patīk dēja, kam patīk dziedāt pie galda mājās, kam patīk nu tā, dušā dziedāt un vēl viss kaut kur. Jo tās prasības mēs tiešām neuzstādam, un tad arī cilvēks pats jūtās kādā brīdī, kad viņš jau ir kā iesaistījies kolektīvā, jo no sākuma ir tā sapratne, jo tas paiet diezgan ilgi. Man pašai arī bija kādi pāris gadi, kamēr tu izēji visam tam cauri un kamēr tu saproti, kas tas ir. Krišjāņa Valdemāra Talsa teātris joprojām spēlē ir gribošs, joprojām aktīvs, joprojām augs pēc jaunām uzvarām. Nē, bet nu, kā lai pasaka, mēs gribam atkal studēt kaut ko jaunu, atjaunot kaut ko netik jaunu un turpināt strādāt kā līdz šim un varbūt ka pat vēl labāk, varbūt citādāk, varbūt jā, kaut ko jaunu arī pamēģināt. Mēs gaidām jaunus cilvēkus, ne tikai vecumā, bet arī pēc būtības. Ja? Mēs gaidām jebkuru, kas papildinātu mūsu kolektīvu. Protams, kā visi saka, ka mums arī ir vajadzīgi jauni cilvēki, īpaši puišu kārtas cilvēki. Jo nav jau noslēpums, ka jebkurā izrādē ir dažādi paaudžu cilvēki. Un šobrīd mums ir izveidojies tā, ka ja vēl ar meitenēm būtu ok, ja būtu viss kārtībā, tad tieši puišu sastāvs jaunākā vecuma puišu sastāvs mums tagad ir samazinājies, jo mums top jauni talanti, jau profesionāli talanti, kas uzsākuši mācības, tāpēc mēs meklējam akal, kas grib darboties kopā ar mums no jauna. Nākotnē darba daudz, jo Talsa teātris ieiet tajā sezonā, kad ir 60 gadu jubileja. Jo tas 60 gadu jubilejas sagaidās no 1959. Gada, kad Talsa teātris dabūja Tautas teātra nosaukumu toreiz. Un to arī mēs tā kā to gadskārt arī svinam. Nākošu vasaru Alūksnē ar gada nobīdi ir lielais amatieru teātra salidojums, kurš atkal ir
tāds pasākums, kas nenotiek katru gadu, un ir ļoti interesants pasākums, un tas ir pasākums, kur kolēģi un aktieri viens otru var redzēt. Tā kā tas ir, arī tas ir tāds lielais āķis, kura dēļ būtu vērts nākt, jo tādi pasākumi ir ļoti, ļoti interesanti un bagāti jebkuru no kolektīvu dalībniekiem. Tuvojas ļoti lieli svētki visai Latvijai, un es saprotu arī, jums ir lieliskas idejas, kā šos svētkus atzīmēt, tad varbūt var pastāstīt. Jā, Tautas tautsnams organizē pasākumu kopumu Latvijas simtgadē. Un, protams, kad to jau jūt jau šobrīd šo Latvijas simtgadi, un viss novembris būs valsts svētku mēnesis, kurā būs dažādi pasākumi un kurus īstenos dažādas iestādes vai muzejas un bibliotekas un tādi, bet protams, tā kulminācija jau būs 17. un 18. novembrī un tieši simtgadē ir iekrits tā, kad sestdiena, svētdiena ir šie svētki, un tāpēc 17. novembrī, sestdienā, pa dienu notiks Talsu pilsētas apbalvojumu, pasniegšanas ceremonija ar skaistu pasākumu. Un 17. novembra vakarā mēs visus aicinām uz Latvijas simtgades balli ar lieliskiem muziķiem MC orķestri, Vinetu Elksni, Karīnu Tropu, Ivo Grīsniņu Grīslis, trīs solistiem mūziķi būs pilnā sastāvā un balle solās būt superīga, un tā ir sestdiena gal galā, un būs, protams, arī krodziņš un ieeja bez maksas, tā kā visi laipni aicināti uz šo balli, bet 18. novembrī pa dienu, pulkstens vienos, būs pasākums Talsu otrās vidusskolas sporta hālē. Mūsu sirdīs Latvijas skan, kur tiks pasniegt Talsu novada apbalvojumu un būs liels diškoncerts, koncerts stāsts, kurā piedalīsies lielākā daļa Talsu novada amatieru mākslas kolektīvi. Būs arī īpašie viesi, pasākumu vadīs Artis Robežnieks, ir pasākumam režisors Valdis Paulovskis, kas ir tāds jau Latvijā zinām personība. Un, ko lai saka, negribas jau arī viss kārts tā izlikt, ir jānāk un jābauda. 18. novembris arī īpaša diena ir Talsu tautsnamam un radošai sētē un Talsu mūzikas skolai. Jo 18. novembrī, pirms 5 gadiem, šo burvīgo ēku atklāja pēc renovācijas un Talsu mūzikas skolu un radošo sētu pilnībā jaunu. Un tāpēc mēs gribam arī atzīmēt šo notikumu un aicināt visus jau no pulkstens 5 vakarā apmeklēt radošo sētu mūzikā, mākslā, kur mūsu radošie iemītnieki būs pacentušies un izveidojuši skaistas izstādes. Talsu mūzikas skola noteikti iepriecinās ar mūziku. Viss pasākums saucās 5 kūkas un 1 vecīte. Tas nozīmē, ka būs šīs kūkas. Augšā varēs izstaigāties un pa skaistajām trepēm uziet līdz deju zālei, nobaudīt mūsu uzņēmēju un konditoriju dāvinātās kūkas. Un sajust arī šo svētku atmosfēru, un tad jau vakarā ārā būs skaists koncerts pie Talsu tautsnamu ar Elis Drozentālu un pavadošo grupu. Protams, būs priekšsēdētāja uzruna un visbeidzot ar svinīgo un nozīmīgo neatņemamo sastāvdaļu košo un krāšņo salūtu. Man šķiet, ka tālāk līdz ziemai un nākamajai vasarai mēs varbūt kādā citā sarunā tiksim. Es tev šobrīd teikšu paldies!